Salamana pamācības 27. nodaļa. Nedaudziņu sevi gaidīdams kaut ko ievērojumu no tikko kā austošās dienas. Tu taču nezini, kas šodien notiks. Lai tevi daudzina kāds cits un ne tava paša mute, kāds svešais un ne tavas paša lūpas. Akmens ir smags un smiltis ir grūti paceļama nasta, bet nejēgas dusmas ir smagākas nekā tie abi. Dusmas ir nemiera pilna lieta, niknums un bargums ir nesavaldāmi, bet kas var pastāvēt skaudības un greizsirdības priekšā? Atklāta pārmācība ir labāka nekā maldinātāja mīlestība. Drauga sitieni nāk no labas sirds, bet pārmērīgi bagātīgi ir nīdētāja skūpsti. Pāēdušais nereti samin dubļos pat labāko medu, bet izbadējušai dvēselei visrūgtais ir salds. Kā putns, kas atstāja savu ligzdu, tāds ir vīrs, kas aizgājis projām no savas dzimtās vietas. Sirds priecājas par ziedēm un kveipināmām smaržām, bet draugs ir sirdī mīļš, sava padoma dēļ, ko viņš dod tavai dvēselei. Neatstāj savu draugu un sava tēva draugu un neej sava brāļa namā, kad tev grūti klājas. Kaimiņš tūmā ir labāks nekā brālis tālumā. Ņemies prātu, mans dēls, tad mana sirds priecāsies, un tad es atbildēšu tiem, kas mani nievā. Gudrais redz nelaimi, paslēpjas un izvairās, bet nesapratīgie dodas tai tieši cauri un smagi cieš. Atņem tam viņa drēbes, kas uzņemas būt otram par galvenieku, un izķīlā viņu svešinieka dēļ. Ja kāds savu tuvāko jau agri no rīta skaļā balsī svētī, un tam pārmērīgi dedzīgi labu vēl, tad tādu rīcību nereti pielīdzina lāstam no viņa puses. Nesaticīga sieva un nepārtraukta pilēšana no jumta, kad spēcīgi līst, tiek bieži savā starpā salīdzinātas. Kas pūlas tādu sievu apvaldīt, tas mēģina saturēt vēju un grib savā rokā sagrābt eļļu. Dzelzs tiek ar dzelzi uzasināta un vīrs trin vīru. Kas vīģis koku kopi, tas ēd tā augļus. Un kas savam kungam uzmanīgi kalpo, top godāts. Cik ūdens atspoguļo cilvēka īsto seju, tik viena sirds atspoguļo otru. Elle un bezdibenis nekad nav piepildāmi, tāpat nekad nepietiek redzētā cilvēka acīm. Kausējamais katls sudramam, kausējamā krāsnes zeltam, bet vīrs tiek novērtēts pēc sava darba. Ja tu nejēgu ar grūžamo pat sagrūstu piestā putrājumos, tad tomēr viņa negudrība viņā neizzustu. Uzraugi savus sīklopus un rūpējies par saviem ganāmiem pulkiem, jo manta nepastāv mūžīgi, un arī ķēniņa kronis pāriet no paaudzes uz paudzi. Kad siens ir savests šķūņos, izaugus ir atkal jauna zāle, un kalnos top vākt lopiem zaļbarība. Tavi jēri tevi ģērb un tavi āži tev sagādā naudu, par ko nopirkt tīrumu. Tev pietiek kazas piena tavai barībai, tava namaļaužu uzturam un tavu kalpoņu pāēdināšanai.